varam tādu, ka tās attiecības ar Dievu tā kā kļūst tādas garīgas tādā ziņā, ka šis ir tas, kā tu dziedi, kā tu lūdz, kā tu runā, viss ir pareizi notiekās. But how do you engage with the divine, with the person of Christ? Bet kā gan tu patiešām savienojies ar Dievu, ar garīgo caur Kristu? When you're in the bathroom, for example. Kad tu esi toaletē, piemēram. When you're eating. Kad tu ēd. At work. Darbā. When nobody's watching. Kad neviens neskatās. How does that look like? Kā tas notiek? If you have to find a synonym of love, ja tu gribi atrast sinonīmu vārdam mīlestība, that would be relationship. Tas būtu attiecības. So, if we change the wording, ja mēs pamainam vārdus, how can you engage in a relationship with God? Kā tu vari būt attiecībās ar Dievu? With body, ar ķermeni, spirit and soul. Garu un dvēseli. And how can you engage in relationship? Un kā tu vari būt šajās attiecībās? In the same way that you want to be treated. Tādā pašā veidā, kā tu gribētu, lai pret tevi attiecas. I think for me that's the greatest command. Man liekas, ka priekš manis tas ir kā izteikt lielāko bausli. We can have a Christianity without Jesus, that's for sure. Mēs mākām uztaisīt kristietību bez Kristus, tiešām. But how do we engage with Jesus? Bet kā mums būt ar Jēzu? And how do we engage with one another? Būt vienam ar otru. And I believe that's what he wants to multiply. Un es domāju, es ticu, ka tas ir tas, ko viņš grib pavairot. So, again, with everything we've been talking about, viss, ko mēs esam runājuši, for those who really know me, I love strategy. Tie, kas mani pazīstat, tie zina, ka man ļoti I can tell you many things about church planting and disciple making. Es varu daudz, ko jums izstāstīt par draudžu stādīšanu, par mācekļu veidošanu stratēģisku. But what is the core essence of the strategy? Bet kas ir būtība šī stratēģija, tā sērga? The core essence of the strategy is loving God. Tā esence, tā būtība ir mīlēt Dievu. Is the person of Jesus being formed in us. Tā ir Jēzus persona, kas tiek izveidota mūsos. How do we engage with other people? Un kā mēs esam viens ar otru, ar citiem cilvēkiem. A common theme in our moment of vulnerability today. Un šī te kopīgā tēma, kad tu vari atļauties būt ievainojums. We all struggle with relationships. Mēs visi cīnāmies attiecībās, mokamies. We all have a distorted dynamic in our relationships. Mums visiem ir attiecības ar izkropļotu dinamiku tajā. And today, with the pace of how the world is going about, Un šodien tas ritms, tas temps, kā pasaule darbojas, everything is what is convenient to me. Viss ir par to, kas man ir ērti. What is less commitment for me, that's what I love. Kur man mazāk saistība kaut kādā jāuzņemās, tas ir tas, kas man patīk, man nav nekad atbildība jāuzņemās. And everything seems to be very transactional. Un viss kļūst par tādu kā darījumu tikai. And above all of this, un pār par visu to, life events, dzīves notikumi, with the pain and the suffering of life, ar šīm sāpēm un ciešanām dzīvē, blurs and distorts our perception of relationships. Tas aizmiglo un izkropļo mūsu uztveri par to, kas ir attiecības.
We live in a fatherless generation. Mēs dzīvojam tādā paudzē bez tēviem. I think it's been going on for more than 100 years that fathers are being absent because of wars and the consequences of war, mother having to raise kids without fathers. Man liekas, ka tas jau kāds 100 gadi notiek pasaulē dēļ kariem, ka mammas vienas audzina bērnus bez tēviem. 3-4 generations down the line, 3-4 paudzes vēlāk. We have a very broken perception of relationship and what God wants to do in the home. Mums ir ļoti izkropļota, salauzts priekšstats par to, kādas ir attiecības un ko Dievs grib, kas mājās, lai notiktu. Like Jesus would say, Kā Jēzus teiktu, how can you tell you love God kā tu vari teikt, ka tu mīli when the Dievu, person next to you, bet you cilvēks can tev see blakus, him, tu viņu vari redzēt, but yet you cannot love him. bet tu viņu nemīli. But yet you say, I love God, Bet vienalga tu saki, es mīlu and I Dievu, don't see him. un es to neredzu. So again, it's a deception. Tā ir pievilkšana. Being in denial of our condition Tas ir, ka mēs noliedzam savu stāvokli and the need of growing more in intimate relationship with Jesus. un vajadzību augt tuvākiem attiecībās ar Jēzu. So I think in today's world with over 3 billion people that claim to follow Jesus, Man liekas, ka mūsdienās, kad ir 3 miljardi cilvēku, kas saka, ka viņiem ir attiecības ar Jēzu, depending on your church denomination, atkarībā no savas denominācijas, you have practices, tev ir visādi veidi prakses, you have traditions visādas tradīcijas, in trying to honor God. un tas, kā tu mēģini pagodināt Dievu. But the real question is, Bet īstais jautājums šeit, how is your relationship with Jesus? kādas ir tavas attiecības ar Jēzu? And I want maybe we can talk more about that. Varbūt, ka mēs varētu runāt vairāk par to. So I think there are many things, misconception or lies that we believe in. Man liekas, ka ir daudz tādu pārpratumu vai melu, kuriem mēs ticam. For those who are in ministry, you know that very well. Sometimes you feel like you have to perform for God. Tie, kas esat kādā kalpošanā, jūs ļoti labi to zinat, jums liekas, ka jums ir jāspēj, jārullē Dievu dēļ. The more you do, the more you're loved and good and faithful servant. Jo vairāk tu dari, jo vairāk tu esi mīlēts un vairāk tu esi labs un uzticīgs kalpotājs. It's not actually true. Tas nav īstenībā patiesība. He loves us as much as everybody else. Viņš mūs mīl tieši tikpat, cik jebkuru citu. So we don't have to perform. Mums nav It's nekas not by our doing. jāsasniedz. It's all him doing on the Tas cross. nav, tas nav par to, ko mēs darām, tas ir par to, ko viņš pie krusta izdarīja. So how do we entertain a relationship? So I think Kā mēs esam šajās attiecībās? like any relationship, Jebkurās attiecībās, it goes both ways. tas iet abos virzienos. I think a great way to perceive relationship, Labs tāds veids, kā uztvērt attiecības, it's not really about you. tas nav par tevi, It's about the other person. tas ir par to otru. So how are we actually taking the time to know what's in his heart? What does he want to do? Tas ir par to, ka mēs veltījām laiku sadzirdēt, kas ir tā otra cilvēka sirdī, kas viņam ir. Paul explained that to the Corinthians very well. Pāvils to ļoti skaidri korintiešiem paskaidro. It's not really about us. Tas nav par When he mums. talks about how husband and wife should be intimate, Tur, kur ir runa par to, It's kā not vīram about- ar sievu būt tuviem, it's not about the husband's pleasure, but it's about your spouse's pleasure. tas nav par tavu apmierinājumu, bet par tavu, tā otra vajadzību. So in the context of relationship, Tāpēc šo attiecību kontekstā it's
It's not really about what I want. Tas nav par to, ko es gribu, ko man It's vajag. more about what you want. Ko tev vajag, bet tas ir par to, What's really in your heart? kas tavā sirdī. Because I want to honor what's in your heart. Jo es gribu pagodināt, tā kā respektu izrādīt tam, kas ir tavā sirdī. Most of the time, our perception of God is we do our thing and we invite Him into our thing. Bieži mums kaut kā liekas, es daru savu lietu, kā kāds es esmu, un tad es tā kādu ieaicinu pie sevis te manā I lietā. have this idea. It's a great idea. Man ir laba ideja. Come, God, come and bless this. Nāc, ja Dievs pievienojies tev un svētī visu šo. Rather than to join Him in what He is doing Tā vietā, lai pievienotos viņam, and how ko He wants to viņš do dara, it, kā viņš grib to darīt, and to do it with Him. un darīt to ar viņu kopā. And like any relationship, Un tā kā jebkurās attiecībās, it starts by listening. tas sākas ar klausīšanos. In a relationship, if you talk most of the time, Tad tās attiecībās, kur lielāko daļu laika tu runā, we're not so much slow to speak. saki, We're not slow to speak, mēs neesam lēni runāt. and which is actually a proverb, Un to be slow to speak. tas ir kā sakām vārds, esi lēns runāt. And you really want to hear what the Father has to say. Ja tu tiešām gribi dzirdēt, ko tēvam ir ko teikt. But again, life is tick-tack, tick-tack, tick-tack. Jo dzīve ir kā tik-tak, And we need to get things done, mums ir jāizdara lietas, jāpaspēj, and we don't have time to listen. mums nav laika klausīties. We don't have time for intimacy in Mums general. nav laika tuvumam. And it is, your marriage is a mirror of that. Your home is a mirror of your time with God. Un tava laulība, tava ģimene, tas ir kā spogulis tam, kādas ir attiecības ar Dievu. Because, again, back in the garden, Tur atpakaļ dārzā Edenā, God walked with man and woman. Dievs staigāja ar tiem cilvēkiem. Again, intimacy. Tas bija tuvums. That intimacy flows into the marriage. Un tā intimitāte viņa arī ieplūst laulībā. And that's why God gave the command, be fruitful and multiply. Un tāpēc Dievs deva šo uzdevumu, esiet Multiplying what? auglīgi un vairojieties. Ko jūs tad The pavērojat? essence of relationship. Šo attiecību būtību. And if you take the essence of relationship, Un kad tu paņem šo attiecību būtību, what are we faithfully multiplying? ko mēs tad uzticīgi pavērojam? We can multiply ourselves. Mēs varam pavērot to, kas mēs paši esam. We can multiply our brokenness. Mēs varam pavērot savu salauztību. We can multiply our traditions and doctrines. Mēs varam pavērot savas tradīcijas, doktrīnas. But I truly believe that God wants to multiply the essence of relationship with Him and one another. Bet es tiešām ticu, ka Dievs grib, lai mēs pavērojam to būtību tām attiecībām ar Dievu un mums vienam ar otru. And today I think one of the biggest struggle of life in general Un šodien, man liekas, viena no lielākajām tādām cīņām dzīvē vispār, we don't know how to do relationships. ka mēs nezinām, kā vispār veidot attiecības. We struggle in relationships. Mēs mokamies, cīnāmies ar attiecībām. Maybe I'll pause just on that, and then we can just want a short reaction around this concept, something that you've experienced, something that speaks to you. Varbūt Short, because we can get into more. gribētu paņemt mazu pauzīti tajā, ko es saku, mēs varētu padalīties, varbūt ir kādas lietas, ko jūs gribat padalīties, ja tad turpināsim tālāk. Well, my experience with when I first gave my life to Christ, my first experience in the church, Tā kā es nonācu pie Jēzus, mana pirmā pieredze baznīcā, I think what was lacking the most was that relationship man liekas, kas tur man visvairāk pietrūka, bija tieši tās attiecības. with the
with one another. vienam ar otru. Because like we said, it's easy to go to church, see the friendly faces, spend some time together. Ir viegli iet tur uz baznīcu, redzēt tās draudzīgās sejas, pavadīt kādu laiku kopā, But then everybody goes home, and un tad visi iet mājā. from what I remember, I would just see people, and they would look like good Christians. Life put together. Yeah, life put together. Un man tā atmiņā ir, ka tas viss izskatās pēc tāda, nu, ka visi tas sanāk kopā, viņi visi ir tādi labi kristieši, visi ir tā labi uzstādīts un sakārtots. Yeah, like you, like I thought I was the only one struggling with sin, or where in reality I'm pretty sure that it was not the case. Un līdzīgi kā tu, es domāju, ka es esmu vienīgais, kas te cīnās ar grēku, bet īstenībā tas nebija tas gadījums. And there was no vulnerability, there was no building up one another. Un tur nebija tāda atklātība, ievainojamība vienam pret otru un vienam otra būvēšana, celšana. And so talking about relationships, that was my experience Runājot par attiecībām, tā bija tā mana pieredze before, and agrāk. and the more now, Un tagad I see the real value of it. es tikai ieraugu to īsto vērtību tam. And walking the Christian life, Staigāt it's kristiešu dzīvi. not a lonely walk. You should be together with other disciples. Tas nav tāds vientuļš pārgājiens, tas ir ceļš kopā ar citiem mācekļiem. And what it looks like sometimes we don't know. Un kā tas izskatās, kādreiz mēs nezinām. And I think that's if not one of the most important things that we need. Un dažreiz tā ir svarīgākā lieta, ko mums vajag. Yeah, for me personally. Tas, ko es varu padalīties personīgi.